Re, viss ēters ir te! Zemgalē šoziem neierasti daudz kurmju rakumu, tā esot viena no pazīmēm, ka zeme nav sasalusi. Kurmju rakuma bojā ainavu, taču dārzkopjiem ir bažas, ka šādos laikapstākļos strauji var attīstīties tās augtais sniega pelējums, kas augiem nav vēlams. Pļauja pie Uzulnieka ezera, kas siltajā gada laikā ir iedzīvotāju atpūtas zona, vēl daļai klāj sniegs, bet virs tā dažāda augstuma neskaitāmi kurmju rakumi. Cenu un Uzulnieku pagasta pārvaldes vadītājs ar kurmju pārveidoto ainavu nav apmierināts. Tomēr tas nesot arī pārsteigums, jo kurmi šeit rokoties visu gadu. Ir tā, ka gada siltajos mēnešos, pavasarī, rudenī un vasarā, mēs dodamies ar kolēģiem, kolēģi dodas šos te kurmju rakumus nolīdzināt ar grābekļiem. Ja mēs varētu viņus nolīdzināt, mēs nolīdzinātu, bet ir tā, ka tie kurmju rakumi ir absolūši sasaluši un tas ir praktiski neiespējami. Dabas aizsardzības pārvaldes eksperts norāda, ka kurmi ziemas miegu neguļot, citkārt tie dzīvojot zem sniega, bet redzamie kurmju rakumi liecinot, ka zeme nav sasalusi. Ja ir zeme sasalusi, tad mēs parasti neredzam to viņu darbību. Bet, ja zeme ir mīksta tad, un sniegs klāns, teiksim, tad bieži vien mēs redzam, ka ziemā virs sniega parādās tā kurmja rakuma saucamā augšējā daļa. Uzulnieki gan nebūtu nav vienīgā vieta, kur šoziem redzami kurmju rakumi. Arī stādaudzētavā Dimzes kurmi atraduši stūrīti, kur parakties. Saimnieku gan kurmju rakumi satrauc mazāk, bet tā esot viena no pazīmēm, ka zeme nav sasalus un augiem var veidoties sēnīšu jeb sniega pelējums. Tur, kur ir zaļais augs, kam vajadzīga fotosintēze, kam ir jānotiek vilmaiņai, un tagad viņš zem tā sniega segas siltumā turpina augt. Bet viņam daudz kas trūkst. Viņam trūkst gaismas, viņam trūkst gaisa, viņam ir pārmērīgs mitrums. Augsnē šīs te patogēnās sēnītes principā ir pieejamas visu laiku un labēlīgos apstākļos, kad nav kas viņu attīstību nomāc, tad viņas, protams, attīstās. Gada nogalē solītā gaisa temperatūras paaugstināšanās nesot sliktākais variants, jo nokūstot sniegam pelējuma sēnīšu attīstība samazināsies. Savukārt kurmi milot treknus zālājus un, ja gribam dzīvot zaļā Latvijā, ar tiem nākšoties sadraudzēties. Ja tu gribi dzīvot zaļā pasaulē, tev ir jāpieņem, ka bez tevis tur dzīvo arī citi. Un viņiem ir savi dzīves likumi, pēc kuriem viņi vadās, kā viņi saprot to dzīvi un centieties sadzīvot. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.